Zviedrijā pārmaiņu vēsmas valsts, kas bijusi plaši pazīstama kā patvērums tiem, kas bēg no kara plosītām valstīm, nu mainījusi retoriku. Zviedrijas valdība pērn ieviesa jaunu migrācijas politiku, ieņemot stingrāku nostāju attiecībā uz uzturēšanās atļauju pieteikumiem. Tā vietā fokusu liekot uz repatriāciju. Tagad valsts paziņojusi, ka sākot ar 2026. Gadu piedāvās 30 tūkstošus eiro tiem migrantiem, kuri būs gatavi valsti pamest. Mēs to uzskatām par integrācijas politikas beigu punktu, kad nekas cits nav izdevies, kad saprotam, ka konkrētam cilvēkam nav ceļu uz iespējām, lai dabūtu darbu, uzturētu sevi un kļūtu par daļu no Zviedrijas, tad viņam jāpiedāvā iespēja atgriezties mājās. Ziemeļvalsts gan ir tikai viena no valstīm, kas pēdējā laikā pieņēmusi stingrākus mērus migrācijas ierobežošanai. Šengenas zonas valsts Vācija atjaunojusi robežu kontroli. Secinājums izdarīt būtu pārāk, bet kā jau gaidījām, redzam individuālus gadījumus. Esam spējuši reģistrēt meklēšanā esošās personas, atklāt noziedzīgus nodarījumus un arī veikt individuālus pasākumus ieceļošanas liekšanai. Eksperti gan apšauba šāda soļa efektivitāti ilgtermiņā, gan no neregulārās migrācijas, gan no pārrobežu noziedzības ierobežošanas perspektīvas. To pasaules panorāmai uzsvēra arī Eiropas politikas centra vecākais analītiķis Alberto Horst Neidhards. Ir saprotams, ka Vācijas valdības mērķis ir uzlabot drošības situāciju valstī, taču vai tiešām pietiek tikai ar robežu kontrolas pastiprināšanu Šengena zonā, lai to paveiktu, vai kāda valdība vispār var reāli novērst neregulāro migrāciju? Skaidra rīcības plāna nav arī Lielbritānijai, kur laivās pāri Lamanša šaurumam no Francijas pēdējos gados ieradušies desmitiem tūkstoši migrantu. Bijušais premjerministrs Džons Meidžors nulekā kritizējis iepriekšējās valdības Ruandas patvēruma plānu. Meidžors paudis, tas nebija ne konservatīvs, ne britu vērtībām atbilstošs. Tādēvētā Ruandas plāna mērķis bija atturēt cilvēkus no Lamančas čēsošanas laivās, nosūtot migrantus, kas Lielbritānijā ieradušies nelegāli, uz Ruandu. Plānu apturēja gan juridiski izaicinājumi, gan jaunā leiboristu valdība, kas to atcēla. Manuprāt, jaunākie notikumi vēlreiz parāda, ka Eiropas līderiem sokas grūti cenšoties kontrolēt migrācijas fenomenu. Tie arī pierāda, ka jebkuram lēmumam, kas tiek pieņemts valsts līmenī, ir ietekme arī Eiropas līmenī. Tas gan nenozīmē, ka jaunā britu valdība atmetusi ar roku domāja par jaunas migrācijas politikas ieviešanu. Ir ļoti viegli aizmirst, ka šiem skaitļiem ir cilvēki. Ļaujiet man sniegt piemēru. Lielbritānijas premjers nesen devās uz Itāliju, jo ļoti vēlējās uzzināt, kā Itālijai izdevies samazināt nelegālo migrāciju. Taču Itālijas politikas panākumu mērauklu patiesībā nevar mērīt tikai caur to personu skaitu, kuras ierodas vai neierodas, vai šiem skaitļiem ir cilvēki. Britu premjers Kīrs Stārmers šonadēļ Romā tikās ar Itālijas kolēģi Džordžu Meloni. Abi nav tipiski sabiedrotie, taču migrācijas jautājums kļuvis par kopsaucēju. Katru nedēļu tūkstošiem migrantu šķērso vidusjūru, lai sasniegtu Itāliju un nelegāli ieceļotu Eiropā. Daudzi no viņiem šķērso arī Lamanšu, lai sasniegtu Lielbritāniju. Tā ir parādība, kas skar visu Eiropas kontinentu. Mēs esam vienisprātis, ka mums nav jābaidās no jaunu risinājumu izpētes. Mēs runājām par Itālijas un Albānijas vienošanos, kas ir risinājums, par kuru Lielbritānijas valdība izrāda lielu interesi. Itālija drīzumā gatavojas atklāt migrantu aizturēšanas centrus Albānijā. Tos kontrolēs un uzturēs Itālijas valdība, un tur nonāks starptautiskajos ūdeņos glābtie migranti, taču ne sievietes, bērni vai tie, kurus uzskatīs par neaizsargātiem. Nokļūstot tur, viņiem būs ļauts lūgt patvērumu Itālijā. Ja patvērumu atteiks, migranti tiks nosūtīti atpakaļ, bet tikai uz valstīm, kuras atzīst par drošām. Šis plāns saņēmis daudz kritikas no cilvēktiesību aizstāvjiem. Domāju, ka viena lieta, no kuras noteikti jāuzmanās, ir sadarbība ar trešajām valstīm. Tas ir pieņēmums, ka turpināsies centieni slēgt darījumus ar valdībām arī Ziemeļāfrikā, lai samazinātu neregulārās migrācijas apjomu. Migrācija pārsvarā nonāk ziņās tikai slikto iemeslu dēļ, tādēļ medijos un politiskajā diskursā dominē naidīgs stāstījums. Domāju, ka ir tikai dabiski, ka valdības dara visu iespējamo, lai migrāciju kontrolētu.
Eiropas politikas centra analītiķis intervijā norāda, pēc Eiroparlamenta vēlēšanām sācies jauns cikls un ir apetīti pieņemt vēl nebijušus lēmumus. Jautājums, vai valstīm un Eiropas komisijai tuvāko 5 gadu laikā izdosies vienoties par jēgpilniem risinājumiem.